Tagad es aicināšu uz šīs skatuves cilvēku, vīrieti, kuram ir ne tikai biznesiņš, bet jau biznes. Bet kurš arī ir viens no, laikam, otrs vecākais līdzgājējs šajā te zālē. Un viņš mums stāstīs, vispār viņš stāstīs izmaiņu savu svaru 90 dienās, mīnus 20 kilogramu, kā viņš nometa. Bet es arī gribētu droši vien, lai viņš pastāsta, kāpēc viņš ir šeit. Kāpēc viņš ir ar mums. Un tas ir mūsu visiem zināmais enerģētiskais masieris Jānis Dvēselīti. Kā viņš teātri? Tie zoda laikam, ne? Nē, tev spīd ir sūtas. Tā labdien. Nē, nu vairāk nē, viņš ir kaut labdien. Mans vārds ir Jānis, uzvārds no Veselītes. Esmu enerģētiskais masīrs. Ļoti priecājos, ka esmu šeit. Ļoti priecājos. Ļoti arī uztraucos, protams, kā vienmēr. Es īsti nezinu, ko es teikšu. 15 minūtes jārunā. Ārprāts. Jā, nu, tas vairs nav biznesiņš, tas ir biznes. Kas jau te ir, man te sastrādājies, jā, un man to biznesu nav jārunā. Bet, nu, biznes ir. No sākuma nebija vispār pat doma, aizbrauc masēt meitenes uz pirti. Goda vārdu, damasējos, sautās, jā. Nu, jā, nu, tā es te jau 4,5 gadus jau masēju meitenes. O, nē, nu, negribēju ar komoru, bet bez komoru laikam nesanāks. Kā es nometu svaru? Sāks ar to, ka gadu atpakaļ es nopirku vienu foršu kreklu. Riktīgi labu. Riktīgi labu kreklu. Man viņš labi derēja, superīgi derēja, tad es viņu izmazgāju. Pat, nu, godu var, 30 grādos. Viņš man sarāvās tā, ka, nu, es domāju, kas tas pa sīkloņu var uzvilkt. Domāju, nu, reāli, nu, vienkārši nereāli. Nu, nekad dzīvē man viņš vairāk nederēs, ja? Nu, tas šodien no rīta es atcerējos, ka man jāatbrauc uz pasākumu, un man visi krekli pa lielu. Es skatos, man tas kreklis vēl skapīs stāv. Re, kur viņš ir. Jā, nu, tas kreklis man ir stipri pa lielu. Tur man ir 102 kilogrami. Tagad man ir 82 kilogrami. Vēl nesteidos ar garderobas maiņu. Es nezinu, kā man tālāk tas viss te ies, kā neies, tad jau redzēs. Kā sākās Logrē ir tāds sporta klubs. Pēvera lēmeņa uzkāp uz svariem 102 kilogrami. Sapratu, ka nu, tālāk tā vairs nevar turpināties, kaut kas jādara. Izgāju tīrīšanas programmu. Pa produktiem pagaidām neko nerunāšu. Vienkārši spēcīgu tādu sapirku pats savu produktu. Zināju, ka es jāpērk, ja gadījumā kādām vajag izstāstīšu, ko es tur dēru. Iztīrījos. Nu, rezultāti īsti nebija uzreiz nekāda. Un es tajā laikā skrēju. Nu, es nevarēju paspiet. Nu, bija grūti ar 102 kilogramiem uz manu augumu. Ja? Man ir kaut kāda 30 kilogramu, bija pa daudz, varbūt 40. Ja? Nu, tad bija tā, kad vienā dienā ejot uz skriešanu, uz ziliem kalniem, iegāju tur pa ceļam uz tāds pagrabiņš. Ritiņus tirgo. Nu, pa ceļam uz skriešanu nopirku savu ritiņu. Un aizbrotu tālāk vienkārši. Jo es sapratu, ka es skriet nevaru, bet mīties ir vieglāk. Nu, fiziskā slodze ir vajadzīga vienkārši. Es to sapratu, es izstāstīšu, kāpēc. Un tas sakrita tā, ka man bija sakrājušies produkti. Viena te visu laiku man ir bara, veselīgi tu neko nedar, nu, bet es pirku. Man bija sakrājušies tur kaut kādu, nu, 20 burtiņas bija sakrājušās, tur baru, nu, visi tur ļoti labi produkti, nu,
kur ir klubā slikta produkta, vienkārši nav. Un tad es domāju, nu labi, nu, un visu pēc kārtas. Un visu pēc kārtas un daudz. Un tiešām daudz, jo tur laikam jau, nu varbūt jau tur garantija bija beigusies un tūlīt beigsies. Domāju, nav ko tur man tajā iet, domāju, es reāli sanāca tā, ka man negribējās aizstāt. Un es izmantoju to situāciju, ka man reāli negribās aizstāt. Un es nēdu, kaut kad man garšo paēst. Nu, lūk, un turpinā braukt. Un ūdeni zēru, nu, daudz. Un uz braukšanu es jautu ar H-500. Nu, es nezinu, vai to var teikt vai nevar teikt. Es uz pus litra, trīs kapsulas metri iekšā. Un braucienu laikā es izdzeru. Ir pat tā bijis, kad kaut kādā 10. 15. Kilometrā, nu, štops, es nevaru pamīt, ir ceļš sākumā, nu, bija tā, ka nevaru pamīt. Pus pudeli līdzi, 3 minūtes un pavērās. Riktīgi pavērās un es iesaku, ka enerģija trūkst ļoti labi. Un metot svaru, es sāku bišķiņ lasīt arī literatūru, un tad es sapratu, ka es nobijos no vienas lietas. Nobijos no tā, kad es izlasīju, ka cilvēks, nometot 1 kilogramu talpu, viņš zaudē 15 gramus kaulu masas. Un tas man iedeva bišķiņ smadzenēm, jo atceros, ko viņa pastāstīja, kaulos mums ir minerāļu rezerves. Un ja es tā padomāju, normāli, ja es sāku zaudēt minerāļu rezerves, atkal sapirkos visu tur. Kaltīs, magnīs, tur visu pēc kārtas. Un atkal dēļ iekšā un īstenībā, tā kā negribējās ēst. Un tā, es tur 3 mēnešos nometu, tur 20 kilogramus. Īstenībā es varēju vairāk. Es varēju vairāk un tur bija tā, ka 3 dienās kilogramus gāja nost. Tikai es sāku, nu, es jau beigās sāku brendzēt, jo bija pat raku cilvēki, saka, ka tu pildījumā slims neesi. Es saku, varbūt jūs esat bišķiņu slimi. Jo, nu, es vesels esmu, no, ko man slēpt. Neslēpam. Nu, lūk, un produktus dēru daudz, man mīļākie bija karnetīgi tajā brīdī, jo pie slodas viņš dedina muskuļus. Ne muskuļus, taukas. Nu, bišķi muskuļus arī gan jā. Nu, gan riktīgi labi. Un tā. Par to tā kā pieteikti. Par veselību man bija jārunā. Par veselīgu dzīvesveidu, jā. Veselīgs dzīvesveids. Paldies Evitai. Kur mums viņa ir? Jā, tev paldies. Un reāli labi tas strādā. Viņa man pateica kaut kur gadu atpakaļ to puzlīti no 500 tiem gabaliņiem veselības. Viņa jau ir izdaugusi līdz 7 gabaliņiem. Un es izstāstīšu tos mazos 7 gabaliņus. Ja? Nē, es gan jau bišķiņ, nu, kurš pirmais brauc, tas arī bišķiņ. Mēs jau nevienu saskaņojuši. Tā kā es labi, nē, es stāstīšu, ko es gribu stāstīt. Tad man ir tā, ka un cilvēkiem riktīgi, bet šito gan jau sacerieties. Riktīgi labi strādā. Ka veselība sastāv īstenībā no 7. Vēl 2 klātnāca gabuliņi. Pirmais gabuliņš ir skābis ārnu līdzsvars. Tā kā arī mediķi to zina, cilvēkam slikti paliek, viņi pie sistēmām klāt, nātrie florīti, ja, uzreiz sārmin, uzreiz tā kā ceļaušā, lai cilvēki dzīvot. Nākošais gabaliņš, sabalansēt uzturs. Nu, katrs tur, viens ir vegāns, viens ir veģetārietis, viens ir gaļēdājs, viens ir zālēdājs, es nezinu. Katram kaut kāds saustur sabalansēt uzturs, es kā smējos, es tiedēju uzreiz pēc 3 diētām. Kāpēc es ar vienu nevaru paēst? 3 sadēka kopā, jo mans uzskats ir tāds, ka jāmet svars nebadojoties. Vienkārši ir jāatrod tā, ka
tu nejūties diskomfortā, jo, ja tu sāksi padoties, tu arī to šūnu tā nobedināsi, ja, kad viņa pēc tās tavas svara mešanas, tā sastresosies, kad mēneša laikā būs apakaļ reiz divi. Un tā ir ļoti daudz bijis, un tā arī visu laiku būs. Ja jūs neparīs tiedēsiet, tā arī būs. Trešais gaboliņš. Stresa menedžment. Stresa mums ir dēļ problēmām. Es saku, ka problēmas ir divi veidi. Problēmas ir, kuras jūs sākumā zinat, ka jūs varat atrisināt, un problēmas, kuras jau zinat, ka jūs viņus neatrisināsiet. Tad nevajag uztraukties par problēmām, kuras jūs varat atrisināt, jo jūs viņus vienkārši atrisināsiet. Atdēļ tām problēmām, par kuras jūs nevarat atrisināt, nu, kādēļ jēgas uztraukties? Nav jēgas uztraukties par tām problēmām, sākumā zinat, ka jūs viņus neatrisināsiet. Nu, jēgas uztraukties. Ceturtais ir neveselīgie paradumi. Katram jau sāvietur, bet es uzskatu, neveselīgais paradums ir nu, atkarība. Ja ir kaut kur atkarība jau, tas ir neveselīgi. Atkarībām nevajadzētu būt. Un tur kādu glāzi vakarā vai ko tur saldumus rītā, bišķiņ ko, vai tur, nezinu, vienreiz aiziet uz spēļu zāli, ja? Nu, varbūt var, es neesmu gājis. Varbūt var. Ja tās ir atkarības, viņas ir neveselīgas. Piektais gabaliņš. Organismu tīrīšana. Nu, biju Salaspilī. Uz vienetas lekciju par organismu tīrīšanu. Gaļos ko. Paglausieties, kas tur ārnāk šāsmas. Viņa teica, nā, vienreiz jāklausās, pēc tam visu dzīvē jātīrās, bet tā arī. Nu, es nobijos. Gada vārt. Jo tur viņi ir tik gudri, ja, kad šāsmas. Sestais gabaliņš. Veseli sportošana. Nu, manā gadījumā sportošana es esmu izvēlējies velosipēdu. Kāpēc? Tāpēc, ka īstenībā bišķiņ sliņķu sports. Jo, nu, var mīties dažādi, var mīties arī tā, kā es šodien redzēju. Es no rīta vēl aizbraucu. Es vakar, nu, mums tagad ogrē ir 24 stundu procentu bieži. No vieniem līdz vieniem 24 stundas minās cilvēki. 24 stundas es agardēju tur to aplīti uztaisīju. Man jau pēc pirmā aplīša negribējās nekur tālāk braukt. Šorīt vēl vien aplīti uztaisīju. Un aplīša garums ir 11 km un tur viens lietu vietas jau septiņos bija 30 aplis momentus. Nu, līdz vienēm es domāju, ka viņš 400 km uztaisīju. Pārcilvēks. Man tur divas dzīves. Nepietiktu, lai tādu līmeni uztrenētu, un es nezinu, kā viņš to dabūt gatavo. Nu, tādu līmeni es ne, bet man iepatikās. Es sapratu tikai, ka man ritenis jānomaina. Jo man bišķiņ tur ritenis, nu, nestāstīju par to. Kāpēc vajadzīgs sports? Tāpēc, ka īstenībā kaulu blīvums ir svarīgs. Ja jūs nesportosiet, kaulu paliek trausti. Sports vajadzīgs, lai kaulu paliek tādi, nu... Izstāstīšanas. Viena anegoda. Nē, pat anegoda. Viena meitene bolē tāda svarīga, saka, es jau neesmu svarīga. Man tie kauli ir plati. Džeks pligolēns saka, es jau neesmu pligolēns, man kauli gludi vienkārši. Tā kā liekat vienā kaulus, jo jums viņi būs smagāki un brīvāki, jau būs labāki. Tur būs vairāk minerāļu, un lai viņi labāk ir smagi. Jo es uzdodu jautājumus meicinēm, cik pēc jūsu prāti jums skelets ir, ja? Viņas saka 50%, ja viņas sverts 60 kg, viņas saka 40 kg skelets ir. Īstenībā viņa ir 15 kg. Ja? Tā kā kaula ir ļoti maz. Un jo viņa būs smagāka, jo labāk. Tā. Un septītajam gabaliņš, manuprāt, ir pozitīvā domāšana. Šitā var vērtīt. Jo nav nekā svarīgākā par pozitīvā domāšana. Jo, ir taču jums apkārt tādi cilvēki, kuri saka, man apkārt vienu idiotu. Ir tā bijis, ja? Man riktīgi daudz tā ir bijis. Ziniet, ko es viņam saku? Ja tev apkārt ir vienu idiotu, tad tu esi centrālais. Nu, es saku, man apkārt, ja čim apkārt vienu idiotu.
Tas ir centrālais. Nu, pats pateici, nu. Viņš tā, nu labi, tad viņš tā vairs nedomā. Un šito es jau vienreiz teicu, ka divi vienādi cilvēki vienā līmenī atrodās, ja? Viens domā, ārprāt, cik man ir slikti, man neiet dzīvē, neveicās, man nekas nav. Dieviņš viņam saka, tu vēl nezini, kas ir slikti. Tu es tev parādīšu, kas ir slikti. A otrs saka, man viss slikti, bet viņš ir turpat. Man viss baigi forši, baigi labi, ideāli, man ir riktīgi labi. Dieviņš viņam saka, ne, tu vēl nezini, kas tev labi. Es tev tiek parādīšu. Nu, tad no viena līmeņa viens uzroja augšā, viens no tīk lēja. Tikai ar domāšanu. Laikam viss. Pietiks. Novēlu sev, novēlu jums. Būt tikpat pozitīviem, tikpat jaukiem, jautriem. Mācīties. Apgūt. Īstenībā tie ir diezgan daudz, ko mācīties. Un pa mācīšanos vēl vienu mācītāju anekdoti. Kā teica savā laikā Ļeņins. Katram normālam vīrietim jābūt divām sievietēm. Sieva ir mīļākai. Sievieta pasaka, ka tu esi pie mīļākās, mīļākai pasaka, ka tu esi pie sievas. Ar pacīliem bērniņos mācīties un bērniem mācīties. Nu, tagad gan laikam viss.